Labdien! Es esmu Aivars Danenbergs, Vivacolor krāsu eksperts. Šīs dienas tēma – kā pareizi izvēlēties krāsu. Veikalu plauktos krāsu ir daudz, tādēļ izvēle nav viegla. Ir krāsas iekšdarbiem un krāsas ārdarbiem. Tās var grupēt pēc pielietojuma, piemēram, griestu, mēbeļu vai grīdas krāsas. Atkarībā no sastāva krāsas var atšķaidīt ar ūdeni vai organisko šķīdinātāju. Šodien runāsim par sienu un griestu krāsām. Ir šāds likums, jo spīdīgāka ir krāsotā virsma, jo tā mazāk smērējas, un to ir vieglāk tīrīt un kopt. Savukārt matēta virsma ir vizuāli patīkamāka un rada mājīgu atmosfēru, bet tā ātrāk smērējas, ir grūtāk tīrāma un nav tik izturīga. Tādēļ jārēķinās ar to, kāds būs telpas pielietojums. Dzīvojamā istabā un guļamistabā iesakam veidot maigu, samtājumu sienas virsmu, kas telpā rada siltu un mājīgu atmosfēru. Augsta noturība te parasti nav tik svarīga. Tādēļ lieliski piemērota būs matēta vai pilnīgi matēta krāsa. Turpretī koridoru sienas samērā bieži nosmērējas ar netīrumiem vai dubļiem. Tādēļ te labākais risinājums ir viegli mazgājamas pusmatētas krāsas. Arī bērnu istabā sienas ir šad un tad jātīra. It īpaši, ja bērni vēl ir mazi. Tādēļ izvēlēties pusmatētu vai matētu krāsu. Uz virtuves sienām mēdz nokļūt pārtika, eļļa, tauki. Tādēļ sienu krāsai jābūt netīrums atgrūdošai un viegli mazgājamai. Un arī izturīgai pret sadzīves ķīmiju. Šeit vispiemērotākās ir speciālās pusmatētās krāsas, kuras ir izstrādātas tieši virtuves sienu krāsošanai. Vannas istabās, pirtīs un citās mitrās telpās apstākļi ir vēl komplicētāki. Siltums un mitrums rada lielisku vidi mikrobu un pelējumu sēnīšu attīstībai. Telpās ar paaugstinātu mitrumu izmanto mitrumu izturīgas krāsas, kas satur pretpelējumu piedevas. Tās veido antibakteriālu virsmu, parasti ir pusmatētas vai pusspīdīgas, labi iztur biežu beršanu un mazgāšanu ar birsti. Griestu krāsas mēdz būt pilnīgi matētas un baltas, jo griesti ir jātīra reti. Ar pilnīgi matētu krāsu ir vieglāk krāsot, jo tās lēpj krāsošanas kļūdas un virsmas nepilnības. Savukārt baltais tonis vizuāli palielina telpu un izkliedē un atstaro gaismu. Mūsdienīgi un kvalitatīvi produkti tiek marķēti ar starptautiski atzītām kvalitātes zīmēm. Tāpēc izpētiet, kas atrodas uz krāsas buņģes. Mūsu krāsas iesaka Latvijas astmas un alerģijas biedrība, un tām ir piešķirts Ziemeļvalstu ekomarķējums, jeb zaļais gulbs. Tā ir viena no atzītākajām ekozīmēm, un to piešķir tikai tādām krāsām, kuras ir drošas un nekaitīgas gan cilvēkam, gan apkārtējai videi. Šīs krāsas nesatur šķīdinātājus un kancerogēnās vielas. Tās ir bez smaržas. Ziemeļvalstu ekomarķējums izvirza ļoti augstas kvalitātes prasības. Krāsai ir viegli jāklājas, jābūt ar labu saķeri un sektspēju, kā arī izturīgai un ražotai izmantojot ilgtspējīgas metodes. Savukārt Latvijas astmas un alerģijas biedrības atzinums norāda, ka šī krāsa ir piemērota alerģiskiem cilvēkiem. Noskatieties arī citus mūsu krāsošanas pamācību video un iegūstiet interesantu un noderīgu informāciju Vivacolor mājaslapā.